Re, viss ēters ir te! Tikmēr Igaunijā Somu līča krastā turpinās Latvijai svarīgā Paldisku termināļa ierīkošanas darbi. Mērķis ir vajadzīgos cauruļvadus un piestātni peldošajiem terminālim pabeigt līdz novembra beigām, tā norāda Igaunijas pārvadas operators Elering. Savukārt Somija ir vienojusies par amerikāņu peldošā termināļa eksemplāru īri uz 10 gadiem, lai gan iepriekš Latvijas politiķi pieļāvuši, ka arī Latvijai varētu būt jāpiemaksā par kuģa īri, Somijas ekonomikas ministrijas pārstāvis Latvijas televīzijai norāda, ka tagad šādu sarunu neesot. Iespējas Latvijai saņemt no termināļa piegādes tas neietekmēšot. Ja kolēģi no Latvijas gribēs iesaistīties projektā, par to varam runāt vēlāk. Taču es domāju, ka pats svarīgākais ir tas, ka šis peldošais terināls ir domāts lietošanai visam tirgū. Nav nekādu trešo pušu piekļuvs ierobežojumu, līdz ar to tas kalpos visam Baltijas reģionam. Somija līdz gada beigām plāno pabeigt piestātni kuģim arī savā līča pusē. Iznomātais kuģis visticamāk līcī ieradīsies jau piepildīts, līdz ar to vismaz viena papildu teravatu stunda reģionā līdz gada beigām būšot arī gadījumā, ja Igaunija sev piestātni kādu iemeslu dēļ neuzcels laikus.